pašprojecējošā autoritāte, jeb pašprojecējošā lēmumu pieņemšana. Šī ir ļoti interesanta, lai neteiktu vairāk. Varbūt nav tāda uzreiz saprotama pirmajā mirklī, lai gan man personīgi, kaut arī man viņa pašai nav, ja, jo viņa ir unikāla tieši projektoru tipam, bet es viņu tā ļoti kaut kā izprotu, un man ir arī māsa ar šo autoritāti. Tā kā pēc būtības esmu redzējusi, kā tas izpaužās dzīvē un kā tas darbojas. Un, protams, kad es saprotu, ka katram varbūt tāda cita situācija un nevienmēr ir varbūt apkārt cilvēki, ar ko var apmainīties ar domām, ar ko var izrunāties, jā, bet šeit runāšanai ir ļoti nu, būtisks aspekts. Ja runāšana ir ļoti būtisks aspekts, jo tātad tev, kakls savienojas ar tavu identitātes centru. Un atkal, protams, te būtu, tad, kad ir tā izpratne par katru centru, kā viņš darbojas, ja tas jau daudz ko var pateikt priekšā. Bet, nu, es saprotu, ka šo klausīsies kāds, kuram varbūt vispār nav nejausmas, ko nozīmē kakla centrs un kur vēl ko nozīmē identitātes centrs. Viņu sauc arī par G centru. Tāpēc es mēģināšu paskaidrot, jā. Nu, kakls jau, es domāju, varbūt viņš jau pats par sevi pasaka, tam ir kaut kāda saistība ar runāšanu. Un man patīk teikt identitātes centrs, ja tas ir tas termins, ko es izmantoju, es īstenībā praktiski pat arī nekur nerakstu, ka tas ir G centrs, tāpēc, ka identitātes centrs, viņš vienkārši jau tik ļoti skaisti paskaidro, par ko tas runā, jā, un tas runā par mūsu identitāti, par mūsu virzienu, jā. Un tā tad, tev ir ļoti svarīgi tajā mirklī, ka tev tad, kad pie tevis nāk kaut kāds ielūgums, ja? Jo pirmkārt tev kā projektoram jāgaida ielūgums. Un tad, kad tev ir atnācis šis ielūgums, tava autoritāte, viņa tā kā dabiski iedarbojas kā reakcija uz šo ielūgumu. Un tātad, kas notiek? Tu sāc kaut ko runāt. Un tu sāc, nu, tātad kaut ko izpaust, ja, no tās identitātes. Un tas, ko tu runā, tas vienmēr nāk no tavas identitātes. Un tu savu patiesību runā tā kā caur šo savu identitāti. Un identitātes centrs ir tas, kurā pēc būtības mīt mūsu dvēsele. Un tas varētu teikt tā kā, ka tu runā no savas dvēseles. Nu, lūk, un tāpēc tev ir ļoti svarīgi sadzirdēt, kas ir tā tava patiesība. Jo, ja tu dari, ja tu rīkojies saskaņā ar to savu patiesību, tad tur vienmēr tev tie panākumi, ko tu kā projektors saliksti, būs garantēti. Tātad, tad, kad tev ir šis ielūgums, tev ir jārunā, reaģējot uz šo ielūgumu, un pašam jāsadzird, ko tu saki. Un redzi, tātad, kad es saku jārunā, ar ko tev ir jārunā? Nu, tu runā vienalga ar savu vīru, sievu, bērniem, omīti, kaķi, puķi, runā ar sevi, ja? Nav svarīgi tik ļoti, ar ko tu runā, tāpēc, ka tev galvenais ir dzirdēt, kas tev pašam ir sakāms par šo. Un kas ir interesanti, tikai tad, kad tu runā, tu pats sadzirdi sevi, un tu sadzirdi savu patiesību, un tu pats izdari tos, tu tā kā runā, un tu sadzirdi, ko tu saki, un tu dzirdi, vai tev ir, nu, tā kā, vai tas ir saskaņā ar to, kur tu vispār virzies, ja? Jo šo ir ļoti... Ļoti svarīgi saprast, vai tas lēmums, ko tu pieņemsi, ja, vai tas ir saskaņā, nu vispār ar to, vai tas atbalsta to dzīvi, kuru tu mēģini radīt, ja, tu esi savas dzīves radītājs, ja, un vai tas virziens, kurā tu tagad taisies iet, vai tas ir saskaņā ar tādu kā tavu augstāko esi ar to virzienu, ko tu sev tā kā esi iecerējusi, kur tev ir sajūta, ka tu virzies, ja, un tātad tev ir tāds... nu, identitātes centri, tas mūsu magnētiskais monopols, ja, un pēc būtības tu pievelc lietas, ja, kas tev ir piemērotas, ja tu dzīvo saskaņā ar sevi, ja tu nedzīvo saskaņā ar sevi, tu vari pievilkt arī visu, ko, kas tev nav piemērots, un jo tālāk tu būsi saskaņā ar sevi, jo, nu, tādi netik piemēroti piedāvājumi, ielūgumi nāks tavā virzienā, bet jo vairāk tu saskaņā ar sevi dzīvo, saskaņā ar savu virzienu, jo tev pielāgotāki tie piedāvājumi un ielūgumi arī nāks, ja, tavā virzienā. Nu, lūk. Un tāpēc, ja, tad, kad kaut kas nāk, kad ir nāk šis ielūgums, tu tā tad izrunā ar saviem, nu, ar kādu, kas tev ir apkārt, ja. Kā jūs teicu, pat ja nav neviena apkārt, ja, runā ar puķi kaut vai ar kaķi. Un tāpēc, kad es to māsu savu pieminēju sākumā, es domāju, nu jā, viņai varbūt tā vienmēr bijis forša, ka viņa ir tās māsas, vienmēr ko parunāt un ar ko tā kā savus lēmumus tur tā kā pārcelāt kaut kādus, ja. Un tad, kad viņa runā, ko es esmu arī tā kā pamanījusi,
Es uzskatu, ka mana māsa ar šo autoritāti viņa ļoti izdzīvo šo savu tipu. Un ļoti dabiski. Jo tad, kad viņa runā, viņa nekāda par to nerunā tā, ai, pasakiet, kas man ir jādara, es nezinu, ko man darīt. Nekad. Viņa parasti par to runā, un man liekas, ka, nu, viņa pat, man liekas, tā kā neapzina, nu, protams, kā, nu, manas māsas par cilvēku dizainu uzzināt tie, tad, kad es viņus ar to iepazīstināju, jā. Un pēc būtības, viņa ļoti dabiski ir runājusi par kaut ko, bet tas arī ir, lai viņa sevi sadzirdētu un saprastu, kas viņa ir jādara. Un viņa runā, un viņa saprot, kas viņa ir jādara. Un viņa to saprot, dzirdot pati sevi. Jā? Dzirdot pati sevi. Un tāpēc ir tik svarīgi izrunāt. Un varbūt kādreiz kāds nu, nevar saprast, kāpēc tev var jāt un ar kādu jārunā. Tāpēc, kad redzi, ja tu esi šis pašprojecētais tipiņš, jā, tad tev ir jārunā, tev ir jāsadzird. Tu nevari vienkārši, nu tā kā tas, kas ir intuitīva autoritāte, viņš vienkārši sajūt savu intuīciju, tas, kas ir vilkmi, tas sajūt savu vilkmi, okei, okay, viņam varbūt tur būs aha vai aha, ja kaut kādas skaņas, jā, bet pēc būtības tas viss notiek klusībā, jā, tam, kam ir emocijas, nu labi, viņš varbūt tur paraudos vai pasmiesies, bet nu arī, nu pēc būtības tas viss, viņam nav obligāti jārunā, bet tev ir jārunā, tev ir jārunā un tev ir sevi jāsadzird. Tev ir sevi jāsadzird. Tāpēc, pirms tu pieņem lēmumus, runā. Un tu vari noteikti arī rakstīt sev šīs audioziņas, ja? Vienkārši ieraksti audioziņu un paklausies, un tu dzirdēsi. Iedomājies, ja tev draudze atsūtīja tādu audioziņu, kā tu pats sevi ierakstījusi vai ierakstījis, un ko tu dzirdi? Nu, tu jau dzirdi, vai, tur, tā kā, vai tas ir saskaņā ar to, kur tu virzies, vai tas nav saskaņā ar ko tu virzies. Vai tas ir saskaņā ar tev tādu dvēselisko aicinājumu virzienu vai nav, jā, tas lēmums, jā. Kā viņš tev atbalstīs tajā tavā ceļā? Un te ir ļoti jāuzmanās, ka tu nesāc mentāli izdomāt, ko teikt, jā. Jo tas nav tā, ka tā, es ar prātu izdomāju, ko es teikšu, tad es to pasaku, un tad es tā, o jā, es to pateicu, un tagad es daru tā, kā es pateicu, jā. Bet redzi, prāts nav tava autoritāte. Un atkal, tāpēc tev ir jāsaprot, kur tā tava runa, viņa tiešām nāk no tavām dvēseles dzīlēm, nevis vienkārši, ka viņa nāk no tava prāta, jā. Jā, tev nav neviena motorcentra, jā, jo motorcentri, tātad, ja tev ir šī autoritāte, tev nav ne sirds definēta, ne emocijas, ne sakrālais, protams, ne sakne, jā. Neviens no šiem centriem tev nav. Un tu vari īstenībā ļoti viegli noignorēt to savu balsi. Tu vari ļoti viegli ietekmēties no citiem, no tiem cilvēkiem, kas tev ir apkārt, no viņu emocijām, no tā, ko viņiem gribās, vai kā viņi saka, kas tev ir jādara, jā. Bet atceries, neviens cits nav tā autoritāte ārpus tevis, tikai tu pats esi savu, nu, tā kā savas dzīves radītājs. Tikai tu vari pateikt, kas tev ir pareizi, jā. Vienkārši padomā, vai tas lēmums, ko tu pieņemsi, vai tas tevi darīs laimīgu, vai tas tev ļaus izpaust sevi, jā, tā kā tu patiesi vēlies sevi izpaust, jo tev ir, nu, tāda konkrēta identitāte, tu izpaudi sevi konkrētā veidā, jā, tas veids, kā tu sevi izpaudi, ir tāds, nu, patstāvīgs, viņš ir tāds nemainīgs, jā. Un tāpēc arī, nu, par katru lēmumu vienkārši kā jāsaprot, vai tas ir man īsais virziens, vai tas saskaņa ar manu virzienu. Un atkal, šeit es teiktu tieši tāpat, kā es arī tikko teicu, vienā no iepriekšējiem stāstiem par autoritātēm, kuras stāstīju par ego projecētu autoritāti. Ja tev šie centri neapzināti definēti, jā, piemēram, nu, respektīvi, tu manā mājaslapē uztaisīji savu kartu, un tu redzi, ka tas kanāls, kas savieno šo kaklu ar identitātes centri ir rozā krāsā, vai arī, respektīvi, ja šie centri paši par sevi ir iekrāsoti rozā, ja viņi nav, piemēram, identitātes centri, tev ir rozā, nevis zaļš. Tas nozīmē, ka tev, nu, tu neapzinies šo definīciju tik labi, un varbūt tu teiksi tā, bet es nezinu, kas ir mans virziens, es nezinu, kas ir saskaņā ar manu virzienu, jo man nav skaidrs, kas, kur es eju, jā. Tad es arī vienmēr šiem cilvēkiem saku, nu, varbūt tu nezini, kur tu eji, bet visticamāk, ka tu ļoti skaidri zini, kur tu neeji, jā. Tu to savus, tas nav mans, vari pārvērst par, kas ir tavs, jā. Nu, lūk, tāpat kā tad, kad mēs sakam, es šito negribu, jā, es nezinu, ko es gribu, bet ja tu zini, ko tu negribi, jā, tad tev būs, ir vieglāk arī saprast, ko tu gribi, jā, nu, lūk. Bet šis nav par gribu, jā, jo šis nav gribas centrs, šis ir virziens centrs, identitātes centrs ir par virzienu, tāpēc vienkārši, jā, tajā mirklī, ka tev viņš ir neapzināti definēts, varbūt tā kā, varbūt ir izaicinošāk tā kā saprast, jā, bet, nu, kas tad ir mans virziens, jā, un tāpēc atkal es teikšu forši, ka tu esi atradis tādus rīku, kā, nu, tādus rīkus kā cilvēka dizains vai astroloģija vai vienalga tur numeroloģija vai vēl kaut kāds tur liktiņa matricas un kas tik vēl nav.
Visu kaut ko, kas tev var palīdzēt izzināt sevi un saprast sevi, kaut vai no šādiem skatu punktiem, paskatīties, ko tad tas viss stāsta par manu virzienu, jo, zin kā, pat ja tu, piemēram, ja tu atnāktu pie manis, piemēram, mēs sazvanāmies par tēmu ietekme, ja? Kādu ietekmi tu šeit nāc pasaulē nest, un tad, kad es tev to stāstītu, ja? Tas jau nebūtu tā, o, man Lelda pateica, ka man ir tas vai šitais jādara. Es tev vispār nekad nevaru pateikt nevienam, kas viņam ir jādara. Tu tikai zini, kas tev ir jādara. Bet tad, kad tu to dzirdēsi, kas ir tavā dizainā, kas ir tavā inkarnācijas krustā, kas ir tavā astroloģija, tu jau sajutīsi, vai tas ir tas vai nav. Ja? Un tas tev var nostiprināt to tavu izjūtu par tavu virzienu. Ja? Tas var apstiprināt to, ko tu iekšēji zini, bet varbūt tev ir, nu, nav tā apzinātība tik spēcīga par to. Ja? Un tāpēc, nu jā, es saku arī, tas cilvēku dizains ir tāds rīks, kas tev tā kā iedod to atļauju, ja būt un darīt to, ko tu iekšēji jau zini, ka tas ir tavējais. Ja? Tu zini savu virzienu, bet vienkārši varbūt tu izvēlies to ignorēt, vai varbūt vienkārši ir ērtāk dzīvot savā komforta zonā un tam līdzīgi. Nu lūk, bet katrā ziņā. Uzmanies, ka tu tos lēmumus nesāc pieņemt no prāta, ja? Tāpēc, jā, pievērs uzmanību, ja? Ko tu saki, tad, kad tu nedomā par to, ko tu saki. Jo, ja tu domā, ko tu saki, ja, tad tur ir prāts iesaistīts. Bet tad, kad tiešām, zin kā, tu runā, un tas nāk pataisno ārā, pataisnoties, pataisnot tavas dvēseles, nevis tad, kad tu apdomā, ko tu teiksi, bet kad tas nāk ārā. Jo, piemēram, ja tev kāds kaut ko piedāvā, ja, un tu tagad ar tam cilvēkam tagad mēģinās viņu sākt runāt par to, ko viņš tev ir piedāvājis, ja, tur tu ļoti ar prātu visticamākais, ka domāsi. Tev tiešām vajag to izrunāt no tā, lai tu vari to izrunāt tādā drošā vidē sev uzticamiem cilvēkiem, ja, vai, nu, tā kā, atkarība, kas ir par piedāvājumu, protams, ja, jo vienkārši domāju, tev būtu kaut kāds tur piedāvājums, es nezinu, nākt un uztaisīt savu tur mākslas izstādi kaut kur, ja, no kaut kāda tur, es nezinu, izstāžu zāles direktori, ja tas direktors tev to saka, un tieši tajā mirklī, viņš to saka, nu, tev ir jāparunā par to, lai tu pieņemtu lēmumu, ja, bet vai ar viņu tu runās un ar viņu tu runās no dvēseles, visticamāk, ka tas ir tāds tālāks stāvoklis cilvēks, tev būs tāds, tā ko, lai es tagad viņam saku, un da, ja viss būs tāds kā ar baigri prātu, ja, nu, ko tu saki, paldies, jo tu novērtēji šo uzaicinājumu, es apdomāšu, izklausās ļoti labi, bet sapdomāšanu došu jums ziņu, ja? Jo tev ir jāpadomā, tev ir jāizrunā ar kādu, un tad tu vari iet mājās, un tu vari sev ierakstīt audio ziņu, un ierakstīt, ko tu par to domā, kādas ir tavas sajūtas, vai tā izstāžu zāle ir īstā, lai tu tur izstādītu savas gleznes, vai tā ir tā vieta, kur, vai tu redzi, ka tur tieši nāk tie, nu tādi, nu, respektīvi, cik tas ļoti saskaņā ar to, vai vispār tev šobrīd gleznes ir jāizstāda, ja? Varbūt vispār tu sevis ieraudzīji citu virzienu un vispār vairs negribi ar, varbūt ar mākslu, vairs tev nav nekāda saistība, ja? Nu tā kā atkarībā, ko tu dari un kas ir tas, kas ir tavs ielūgums un tamlīdzīgi, bet atkal, ja? Lai nāk tā tava runa, lai viņa nāk no dvēseles, tas ir svarīgi, nevis no prāta. Nu lūk, katrā ziņā atkal tas ir, ko tu saki šeit un tagad, nevis pēc kaut kāda uzrakstīta scenārija. Tas ir galvenais, kas būtu jāsaprot, ja? Tā kā es ceru, ka šis ir skaidrs, jo pēc būtības, jā, tā izrunāšana, viņa arī mēdz būt tādā aktuāla arī tiem, kuriem ažna prāta centra savienojas ar kaklu, ja, tad viņiem arī bieži vien vajag tā kā izrunāt, un tad, kad viņi dzird, ko viņi saka, tad viņiem ir sādā aha momenti, viņi saslēdzās, ja, piemēram, paši arī man ir 23-43 kanāls, struktūrēšanas kanāls, un es tur noteikti arī viennozīmīgi zinu, ka tik ļoti labi tas strādā, kad es izrunāju kaut ko skaļu, un es pati sadzirdu, ko es saku, un pati atbildu saviem uzdotajiem jautājumiem pēc būtības, ja, tā kā šis ir efektīvi arī, nu, citiem tipiem, citām autoritātiem kaut kādos procesos. Bet jā, visādi citādi, tieši pašprojecētā autoritāte ir unikāla tieši projektora. Tālūk, nu, ja rodās kādi jautājumi vai kas, var droši rakstīt, es nezinu, ka, nu, tā kā, ko es varēšu atbildēt, to es atbildēšu, ja, jo, nu, tomēr tā nav mana autoritāte, es tikai varu no tā, ko es esmu iemācījusies par to, ko es esmu vērojusi, pazīstot cilvēkus, kuriem ir šāda autoritāte, un izdarīt savus secinājumus un padalīties, bet tāpēc arī tu dalies noteikti komentāros par to, kā tu šo izdzīvo, kā tu redzi, vai tev, nu, vai tu to jau dabiski dari, vai tā kā nē, un kā tev vispār tas izklausās, nu, ka tu uzzini, ka tā ir tev lēma pieņemšana, cik interesanti, man ir jārunā, jā. Un jā, padalies, varbūt satiks vēl citus pašprojecētos projektorus, un man liekas, ir tik forši, iedomājies, ja tu atrod kādu draugu, kurš arī ir pašprecētais projektors, un tad jūs savā starpā varbūt varat būt, nezinu, lēma pieņemšanas draudziņi, kuri apmainās ar audio ziņām, jo vienkārši, tāpēc, kad jums vajag kādu ar ko parunāt,
lai jūs dzirdētu paši sevi. Jā, tā kā varbūt kāda forša jauna draudzība taps. Tāpēc, jā, es aicinu dalīties komentāros noteikti, lai iepazītos arī ar citiem līdzīgiem, līdzīgi operējošiem cilvēkiem. Jā, tā kā tas noteikti varētu būt interesanti. Jo mēs katrs esam tiešām ļoti dažāds, un, protams, arī šie pašprojektētie projektori atkal tur katram varbūt pilnīgi savādākas. Nezinu, astroloģija, ja, ko astrovēl stāsta, numeroloģija un ārprāts, nu, visas tās smalkās nianses, protams, bodīgrafā, kuri vārti, kāds ir inkarnācijas krusts, un tas viss mūs veido, bet tomēr saknē, ja tu satiec vēl kādu, kurš ir ar tādu pašu tipu un tādu pašu autoritāti kā tu, tas ir diezgan tāds, uzreiz viens vilnis, mēs esam uz viena viņa, mēs kaut kādā vienā veidā operējam, daudz kur ļoti, ļoti līdzīgi, ja. Tā kā, jā. Jā, paldies, paldies, ka noklausījies šo ziņu, un es ceru, ka te uzzināji kaut ko jaunu varbūt, un pat ja jaunu neuzzināji, tad nostiprināji jau esošās zināšanas par šo lēmumu pieņemšanas veidu. Paldies!